Re, viss ēters ir te! Jā, bet nu kā jau runājam ar bitēm, tiešām nekad neko nevar zināt, bet ar grupu Karneval jūs gan viss ir skaidrs, jo jau šo sestdienu grupa piedāvās ieskatu latviešu kino mūzikas programmā Naivais kukū, kuru pulksten 9. Vakarā varēs vērot tiešraidē no koncertzāles Lielais dzintars. Koncertu būs iespējams apmeklēt arī klātienē, ievērojot valstī noteiktos pulcēšanās ierobežojumus. Kādas vēl dziesmas dzirdēsim koncertā, to jautāsim grupas Karneval jūs dalībniekiem, viņi pie mums studijā. Labrīt! Četri jaunie ziņu moderatori, jā, šeit. Tā, kurā punktā? Jā, jā. Es jūtu, ka jums vēl mazliet patrenēties, vai to mēs varēsim izdarīt pēc treniņa. Reiz pa visām reizēm, jo sociālajos tīklos diezgan daudz pārmetumu jums tiek veltīts par to, ka jūs neievērot distancēšanos. Paldies visiem. Paldies. Jums ir iespēja apgāst šo novērojumu. Jā, mēs diezgan laicīgi kopā distancējāmies visi vienā maisaimniecībā. Strādājām radoši. Pandēmijas laiku pavadījām tiešām kopā, kā jebkura ģimene. Tā kā. Jā, nu noteikti šis radošais laiks, radošā nometne bija tiešām radoša. Šobrīd tad tie augļi jāvērtē. Un, nu, kas tad tuvākajā laikā sagaidāms un kāds tas noskaņojums? Tas nesums ir tagad būs iespēja novākt. Jā, to, ko jums sanesīs tūlītās jaunie bišu stropi. Tad mēs bijām čakli jau pandēmijas laikā. Un, gatavojām Naivā kukū koncertu programmu diezgan apjomīgu ar, nu, skaitā 18. Tieši tā. Dziesmiņā. Un vēl. Jā. 18 un vēl. Jā. 18 plus. Tātad tās ir Imanta Kalniņa un Raimanda Paula dziesmas ar vienu izņēmumu no labākajām latviešu kinofilmām. Mums ir apkopotas, laikam, 12 filmas. Nu, pasauksim, jā. Nu, četri balti krēki. Cēpulis, jā. Ilgais ceļš kāpās. Dāvanu vietuļais sievietes, vai? Jā. Vēžas spēles. Un tā tālāk. Bet par Imantu Kalniņu runājot, tas tagad ir, nu kā saka, trendā. Jo Katrīna Gupulo tikko mums šorīt arī neilgu laiku pirms jums stāstīja par Imantu Kalniņu savām interpretācijām. Labi mūzika nekad nevar būt par daudz. Es nesanā jubilēriju komponistam. Bet tā kā ar tām ilgām pēc skatuves, nu, ir? Protams, jā, nu, tas jau. Lai gan mazliet ir sanācis uzspēlēt, mums bija viens autokoncerts un viens jau paša mūzikas online koncerts. Kā jūs spēlēt autokoncertā? Īstenībā foršāk nekā sākumā likās pirms tā koncerta, jo mums bija arī digi koncerts pirms tām, bez publikas, ar 7 faniem. Un no autokoncerta atgrieziniskā saite ir daudz lielāka, jo tu jūti to mīlestību arī caur tiem mašīnas tikai. Jā, un plaudēšanas vietā skan pīpināšana, tas viss vienkārši. Mīļi un smieklīgi redzēja. Mums šobrīd ir video no jūsu mēģinājuma, mēs mazliet paklausīsimies. Atkal logā pelēks vakars blau. Māc dziedī vēlreiz šūpļā dziesmu māt. Dziedī vēl kā tā. Mēģinājumā mēs stalītās vēl vienu jūsu dziesmu, mazliet paklausīsimies, bet par koncertu gaidāmo. Kā īsti tas noritēs? Koncerta formāts būs salīdzinoši neierasts kā līdz šim, jo mums būs pirmo reizi vakar vadītājs Egons Dumbrovskis. Latviešu aktieris, jā. Un būs Viktorīna sākumā, visiem Viktorīna mīļiem, kā arī mums pašiem. Varēs notestēt savas zināšanas par latviešu kino. Un tad koncerts gaitā arī izglītoties ar dažādiem interesantiem faktiem par tām filmām. Galvā nākamdē ir Jāņa, vai šis koncerts arī tāds priekšvēstnes Līgo svētkiem? Jā, noteikti. Nu, sievs būs? Ap šo laiku vienkārši iekšā ir šī ta sajūta, ka gribas kaut kādu latvisko dozu ieņemt. Un tad, ko paši pa Jāņiem? Es nevaru šoreiz katrs pa savu galvu laiku.
Esam kārtīgi nodzīvojušies kopā. Jāpošā tādā no otrē. Es gribēju pieminēt par to online koncertu, ka tur ir tāda iespēja nopirkt biļetīti, kas kalpos visu Jāņu laiku, proti to koncertu paskatīties gan tiešsaistē, gan vēl pēc 5 dienas, ja nemaldos pēc tam. Tā kā to tiešām var uzlikt kompānijai un tad visi dzirdēt līdzi. Visām kompānijām Jāņos, jā. Jā, nu ko, un tagad arī paklausīsimies tad. Dragus uz balsas. Bet kad mazliet atlaida sāls, tad kā naiva narcise izlīda dzēgus uz balsts. Mēs to atdevām vienai meitenei, viņa lika starp lapām, lai kalst. Un tā vienmēr, ja nesāls starp sniegiem, tad starp lapām kalst dzēgus uz balsts. Kā apmātais, tā tad kā brīvais. Garām uzrakstīju tirkus un cirks hāli gāli un šeika vietā vienu dzēku uz es balsi pirt. Un ja meitene paraustīs plecus, tad tu nepaliec ilgi, vairs tur nevar prasīt. Nu ko, tāda dziesma. Mēs gaidām koncertu. Šīs un vēl daudz. Un daudz. Zelta fonds. Lai veiksmīgi šī koncerta programma un lai cits radotās iecerti piepildās. Paldies. Paldies, grupa Karnevali, jūs šorīt pie mums, tad arī pamanām.